Re, viss ēters ir te! Bet Līgatnes dabas takās atklāta jauna dzīvnieku mītne – vāveru māja. Ideja par šādu vietu loloti jau ļoti sen, bet pie būvniecības darbiem izdevies ķerties klāt aptuveni pirms gada. Tā atklāja Līgatnes dabas taku vadītāja Inta Lange. Par jaunu celto kuplastu rezidenci stāsta Dacis Tirāne. Vāveru māja atrodas Līgatnes dabas taku sākumā, tāpēc tieši visas trīs Eirāzijas kuplastes – puisis Rižiks un abas meitenes Tomiņa un Čita – būs pirmie apmeklētāju sagaidītāji. Visas vāveres ir jaunas, viņām ir tikai 4 gadi, un jaunas būvētajā mītnē sadzīvo gana labi. Tāpēc Līgatnes dabas taku vāveru skaits nākotnē varētu palikt arī kuplāks. Vieta jaunajā mājā pietikšot. Līgatnes dabas taku vadītāji atklāja, ka vāveru mājas plānošanas un būvēšanas periods bijis gana saspringts. Nu, pats projekts tapa man šķiet dažu mēnešu laikā. Mums bija tāds ļoti intensīvs darbs ar arhitektu Mārtiņu Dušeli, kas piekrita veikt tādu, nu, es teiktu, nestandarta projektu, jo nav jau Latvijā arhitektu, kas nu, gluži būtu piešāvušies nu, tādi profesionāli dzīvnieku mītņu veidotāji, jo parasti jau visi uz tādām cilvēku mītnēm un cilvēku vajadzībām infrastruktūru. Jaunusceltajā vāveru rezidencē kuplastēm ir plašas kustību iespējas. Dabā vāveres mēdz uzrāpties līdz pat koku galotnei. Tad arī mājā viņām ir atvēlēti 3,5 metri, lai būtu iespēja skraidīt dažādos virzienos. Mūsu vāverēm, salīdzinot nu, tādām pamata labturības prasībām, māja ir vairāk kā plaša, jāsaka tā, jo te galīgi nav, neesam pieturējušies pie labturības prasības minimālajām prasībām, bet esam nu, tāda pa maksimumu paņēmuši, jo Līgatnes dabas takās vietu ir daudz. Māja varbūt arī plaša. Apmeklētājiem šķiet ļoti patīk redzēt plašā mītnē dzīvnieks dzīvniekiem. Arī interesantāk tādā dzīvot. Vāveru mītne tapusi par Līgatnes dabas taku apmeklētāju biļešu naudu un ir izveidota tā, lai dzīves apstākļi mājā būtu ļoti līdzīgi tādiem, kādi tie ir dabā. Līgatnes dabas taku direktore stāsta, ka dabā mītošās vāveres nav nemaz tik nekaitīgs dzīvnieks, jo mēdz ēst gan mazos putnus un zaķus, gan arī putnu olas. Taču svinīgajā vāveru mājas atklāšanas pasākumā kuplastēm tika garts, speciāli viņām gatavots apsveikums – īpaši vāveru keks, kur galvenā sastāvdaļas bija dažādi rieksti un sēklas. Vāveru mājas atklāšanas pasākumā ļaudis varēja iepazīties arī ar kuplastu dzīvesveidu un paradumiem, kā arī aplūkot mežā dzīvojošo vāveru ligzdu. Dacis Tirāne, Patrīcija Paula Kļaviņa, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.